Eiropas finanšu ministri šodien Briselē ar aplausiem sveica Latvijas finanšu ministru Andri Vilku savā pulkā. Pēc Latvijas pievienošanās eirozonai mūsu valsts kļuvusi par pilntiesīgu Eirogrupas dalībnieci ar balss tiesībām. Finanšu ministrs Latvijas televīzijai sacīja, ka dalība šajā grupā nav tikai prestiža jautājums. Ierodoties nāca ministri klāt un Eiropas centrālās bankas vadītājs un komisijas vadītājs tā kā pateicās jau par to, ka tiešām bijusi Latvijā ļoti sekmīga eiro ieviešana, bet tad, kad sākās sēde, kurā mēs pirmo reizi bijām kā oficiāli pārstāvi, vārds tika dots Latvijai man konkrēti un es stāstu arī par šo ļoti labo pieredzi, sadarbojoties sabiedrībai, ilgstoši un labi pārdomājot šo procesu, Latvija ir ļoti veiksmīgi ieviesusi eiro un tīri tehniski paskaidrotās tos jautājumus, kas arī interesē visus, jo tik sekmīgi nekur nevienā valstī nav bijis. Tā ir tā joma, kas visu interesēja cevišķi tās valsts, kuras nesen bija pārgājušas eiro, kas vēl atcerās to procesu. Augsts novērtē un arī atkal pavadīja ar aplausiem šo Latvijas veikumu. Vai tas, ka mēs šodien kā pilntiesīgi locekļi piedamies šajā sēdē, vai tīri pēc formas mums pieder arī ir kaut kāda tāda, piemēram, kur mēs varam kaut ko nobloķēt kādu jautājumu, vai tas ir tikai tāds balsošana arī kaut kādas iespējas, tas dod mums vairāk, vai tas vienkārši tāds tīri prestiža jautājums? Nav prestiža, tas tiešām var bloķēt, jo te visos forumos vienmēr mēģina panākt tā saucamo konsensus izpratni. Un līdz pat pēdējam, līdz pusnaktī, līdz rītiem bieži vien strīdās, ja vienai vai divām valstīm pretējas viedoklis. Te ir mēģinājums vienmēr panākt kompromisu. Mm-hmm. Var bloķēt, un tādi gadījumi bijuši, es pats atceros citā formātā, bet līdz rītam vienu jautājumu arī bloķēt. Tā kā tajā ieklausās jebkurā valstī, nevar būt Eiropā tāda situācija kaut ko pieņemt, kas kādai valstī klai neiespējams. Ja, tā kā, bet mēs jau skatāmies uz tām pragmatiskajām valstīm, kuras grib sakārtot finanses redzēt un izprotam banku sektoru. Tur viennozīmīgi mūsu pilnīgi skaidra vīzija cevišķi pēc šiem krīzes gadiem. Valstī jābūt kārtībā gan finansē, gan banku sektoram, gan arī ekonomikai. Te nevar būt kaut kāda pašplūsma, kaut kādas ātrās idejas, kas rada pēc tam lielas galvas sāpes. Tā kā prognozējumība visi grib tomēr, gan cilvēki, gan uzņēmēji grib prognozējumību, lai nebūtu kaut kādas negaidītas novirzes no normas.